Ja runā vispār par UNESCO, ja, tad, protams, nākotnē galvenie uzdevumi mums tagad gāžās virsū pilnīgi aumaļām, un tie gāžās virsū tā saucamie globālie izaicinājumi. Mēs tagad lasām un zinām un dzirdām, un šīs te, kaut vai klimata nestabilitātes, sauksim tā, gan nestabilitātes sabiedrībā, ja, Ziemeļā Āfrika un viss kas, gan veselības dažādi jautājumi. Tātad ir šīs te globālie izaicinājumi, kur ir jāmeklē, varētu teikt, nestandarta risinājumi. Man bija ļoti interesanti, izdevīgi noklausīties, nesen tika organizēts tāds globālais zinātnes vadītāju fórums Taivānā, ja? Un tur piedalījās XU, tas ir prezidents jaunais ievēlētais, Nobelprēmija laureāts Lī, viņiem ir daudz Lī, un viņš ļoti interesanti referātu, viņš uzsvēra, ka cilvēkiem jāsāk savādāk uztvert miedarbību ar dabu. Viņš tā pilnīgi atklāti paziņoja, ka mums cilvēkiem daudzās zemēs ir jāsāk rūpēties par to, lai nepārattīstītos, lai apturētu savu tieksmi, alkatību, izlietot dabu. Tātad tur tās problēmas ir, kuras būtu globālā mērogā UNESCO jārisina. Un Latvijas komiteja nacionālā, kura ir ļoti aktīva un draudzīga un visu to labāko vienmēr var teikt, un tur mēs ļoti lietišķi sadarbojamies. Protams, mums jāatrod, kur pielikt savu roku. Kas attiecās uz šīs te zinātnes programmu padomes darbu, es domāju, ka ir arī, mēs esam tajā visā lielās UNESCO organizācijas kontekstā strādājuši pie tādiem prioritāriem virzieniem, un viens no tiem ir bioētikas programma. Un bioētikas programma ļoti būtiska. Ļoti būtiski visā pasaulē, jo attīstās biotehnoloģijas un attīstās zinātne un dažādi, tā sakot, cilvēks kā pētījuma objekts tiek izmantos nevis kā organisms viens vesels, bet arī cilvēka audi un orgāni un pat genoms izmantots. Tas ļoti būtiski izmantot, ievērot šos principus, tātad, lai cilvēku cieņa un cilvēku tiesības netika pārkāptas. Nu, lūk, tātad tas varētu būt viens no tādiem punktiem, kas būtu jāizvērš vēl plašāk. Ir notikuši jau dažādi simpoziji Latvijā kopā ar universitāti, bet jāsaka tas, ka cilvēki, kas nodarbojas ar zinātni, tie jau zina šos te principus. Jo katrs zinātnieks, kas sevi ciena un kas darbojas starptautiskos projektos un vispār vada projekts, viņi jau šos principus ievēro un zina. Bet, manuprāt, vajadzētu izglītot sabiedrību.